Es esmu Lēna Šutina, un mana nodarbošanās, tas, protams, brīvajā laikā dekupāža. Un tas nozīmē to, ka es uz koka vai stikla priekšmetiem veidoju interesantus gan krāsu salikumus, gan arī attēlu dizainus. Un Veltons Muļžā un te LSTS namiņā taisu suvenīrus. Tas ir tas, ka magnētiņi tās ir grāmatzīmes, palikajuši un vēl dažādas interesantas lietas, kas var pārsteigt turistus. Kā motivēt sievietes dzīvot un strādāt laukos? Pēc būtības ir jābūt aicinājumu dzīvot laukos. Tātad laukos dzīvot, tas ir dzīves stils. Tā ir tā, manā uztverē tā ir brīvība. Un tā ir uzdrīkstēšanās darīt to, kas pašam patīk. Vienkārši būt sievietei tāda, kāda viņa ir, un vienkārši atļauties, iet uz priekšu un piedāvāt to, ko viņa māka.